We are now at Valmiera Joint Library in Latvia. The man sitting behind me is an actor from Valmiera Drama Theatre. His name is Ivo Martinsons, and he is going to read the monologue from Hamlet, written by Shakespeare, and he is going to do it in Latvian. Būt vai nebūt? Tāds ir jautājums. Kas prāta cienīgāk? Vai ciest tās bultas, ar ko mūs vajā ļaunais liktenis, vai pacelt ieročus pret posta jūru un izbeigt visu? Nomirt? Aizmigt. Ne vairāk. Tā iemiegot un guļot teikt, gals ir sirdsēstiem un tūkstoš citām likstām, kas mūsu miesas tiesa. Tāds sasniegums ir kvēlo ilgu vērts. Ak nomirt, aizmigt. Vēl miegā var būt sapņot. Lūk, kur šķērslis. Jo kādi gan mums nāves miegā sapņi var rādīties vissmirstīgais, kad zudis. Tas vilcināties, pārdomāt mums liek, un postam atļauj sasniegt ilgu mūžu. Kurš ciestu laika belzienus un nievas, varmāku spaidus, augstprātīgo pulgas un nonievātas mīlas sāpes, smeldzi, valsts vīru nekaunības, spērienus, ko klusam nopelnam dod necieņa. Ja katrs spētu sagādāt sev mieru ar dunci, kas locītos zem nastām tad? Kas mocītos un svīstu dzīves jūgā, ja nebūtu mums baiļu no kaut kāpēc nāves? Šīs vēl neatklātās zemes, no kuras vēl neviens nav pārnācis. Šīs bailes mūsu prātu mulsina un liek mums ciest to ļaunumu, kas ir, nesteigties turp uz nezināmām tālēm. Šī apziņa mūs visus dara gļēvus, un veselīgam gribas sārtumam ir jāsasirks ar domu bālum kaiti. Un nodomiem visdižanākiem tā irst pamats. Netop tie nekad par darbiem. Bet klusu, daļā Ofēlija, nāra. Ņem savās aizlūkšanās manus grēkus.